Labības laukā atrasto bunkuru atraka, jo zemes īpašnieks gribēja būt drošs, ka tajā nav karavīru mirstīgu atlieku un sprādzienu bīstamu lādiņu. Būve atradās vietā, kur stiepās Vācu aizsardzības līnija, un 1945. Gadā notika pēdējās Kurzemes katla kaujas. Bija jautājums saimniekam, vai viņam būtu kaut kas pretī, ja mēs šo bunkuru nodotu muzejam. Kā atbildēja saimnieks, viņš saka, dariet visu, ko jūs vēlaties, tā, lai viņam principā, lai lauks būtu tīrs, lai viņam galva nesāpētu par to, vai neiekritīs traktors iekšā kādreiz kaut kur. Ja. Seno būvu izjauca un pārvietoja uz piemērotāku vietu – Lesteni. Pļavā iepratim baznīcai un latviešu karavīru brāļu kapiem. Blaku sēkā, vecajā krogā, jau pirms vairākiem gadiem Jānis Slaidiņš izveidoja ekspozīciju par to, kā bunkuri bija iekārtoti. Lesteni attīstīsies un uzsvars būs uz latviešu karavīru piemiņu. Tātad mēs zinām, ka Kurzemē notika pietiekami spēcīgas kaujas otrā pasaules karā. Un tāpēc tika pieņemts lēmums veidot šo muzeju taisni Lestenē. Un, protams, šis bunkurs, kas tika atgādāts uz turienu, noteikti iederēsies visā šajā kompleksā. Kā spriež vīri, šis ir viens no retajiem gadījumiem, kad bunkuru, kas 80 gadus nostāvējis zem zemes neskarts, ir izdevies pārvietot. To plāno ierakt atpakaļ zemē. Tas notiks tik, līdz būs nokārtotas nepieciešamās atļaujas un saskaņojumi. Nu, braucam iekšā. Man ir vēl sirpa, ko visi kaut kāda. Lai būvi iekonservētu līdz ierakšanai zemē, baļķus apstrādā ar speciālu šķīdumu. Tā ir unikāla liecība. Tur ar visām atzīmēm var redzēt, ka cēluši profesionāli vai inženieri, ja, un salikt cikā guļbūve, precīzi izcirsts visi ar atzīmēm, kurš baļķis, nu, baļķi numurēti. Ja. Nu, tas jau tas unikāli, ka viņš ir kara liecinieks. Tās bija Vācu līnijas, jā. Netālu no tām vietām, kur arī Latviešu 19. Divīzija atradās. Un bunkurs izskatās nav dzīvojamais, bet varētu būt kāda munīcijas noliktava, jo viņam ir interesanti izeja. Otra jau uz augšu nevis, un nav nekādas naglas. Baļķos iekšā, kur kāds pakarinā drēbes vai kas. Jā. Ap bunkuru plāno uzlikt žogu, lai cilvēki nelīst iekšā un nebojātu. Judita Čunka, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.